Jā, lūdzu, Valter, klausās. Labdien, Daci, klausās. Eduards, lūdzam. Labs jautājums, jā. Tā, dziesmu svētki suvenīri, viņi bija mājaslapā tikai. Ā, re, kur ir programma? Kurš rītā ir piektais? Jā, tātad mēs uzskatām, ka būs iespēja vegetārietiem turpājas. Kluss ir klajumā. Ja ir zaļš, tad ir redī un viss tur kārtībā. Ja? Pirmais stresiņš par to, ka pajautā un tu nezin atbild vispār tagad. Ko tagad darīt? Ā, dziesmu svētki punkts LV? Tieši. Bet ja nav pieejams internets, tad varbūt var pieslēgt. Un tagad vairāk zvanu uz manu telefonu. Lietu sargi nebūs ļauti, bet es tāpēc saku, jūs droši varat kādu lietas metalītu paņemt un tādā veidā pasargāties. Jā, paldies, ka uzgaidījāt. Diemžēl vairs biļetes nav pieejams. Jā, jā, paldies par zvanu. Visu labu. Labi, jā, paldies un visu labu. Jā, lai jums labi svētki. Atā.